Bet Manto un Džužetē ir metiens ar nostieptu strādājošo kāju no pirmās vai piektās pozīcijas 30 grādu augstumā vienā no pamat virzieniem. Tas ir uz priekšu, uz sāniem vai uz aizmuguru un strādājušās kājas nolikšana izejas pozīcijā. Kustību izpilda, lai attīstītu kājas spēku, veiklību un vieglumu. Svarīgi, lai metiens sāktos no papēža. Kājai jābūt garai, tā it kā jāsūta tālumā. Var izmantot dažādus tēlēnus salīdzinājumus, kas palīdz saprast kustības raksturu. Piemēram, kāja jāizmet kā šautriņa.